Ir pulksteni 6 no rīta laiks, kad 19 gadus vecais Siguldietis Kristers Edgars Rauska kopā ar citiem jaunajiem karavīriem ostas un dodas rīta rosmē. Agrie rīti ir līdz šim grūtākais, pie kā Kristeram bija jāpierod. Mūs pamodina no rīta, mums nav nekāds laiks, ko veltīt savam komfortam. Mums ir uzreiz jālien ārā, visi jādara un nekāda laika tērēšana mums te nav. Vispārējais Ādažu militārās bāzes izcilā infrastruktūra un sporta kompleks, vēl izcilāks ēdiens un pāri visam lieliski biedri. Tas nācis Kristeram kā patīkams pārsteigums. Šīs ir mūsu istabas. Speciāls atslēgs, ar ko mēs viņus atslēdzam. Mēs ejam iekšā. Tādas visiem gultiņas dzīvojam mēs pa 11, katrs istabā. Kā jūs redzat skapīšu, viss ir cieti aizslēgti, augšā ir somas ar rekipējumu. Speciāli rīta panorāmai jaunietis atkāpies no savas ikdienas un izrāda savu jauno mītni. Tātad te mums ir tualetes. Šeit mēs mazgājam drēbes. Šobrīd jau pāris veļasmašīnas griežās. Apakšā ir veļasmašīnas, augšā ir žāvētāji. Veļa Kristeram gan jau ir izmazgāta vakar. Žāvē tik labi, ka var negludināt. Šeit mums ir dušiņas. Pa kreisi vēl ir sauna pieejama. Šobrīd mēs tur vēl neesam tikuši. Šeit notiek viss higiēna, visas kūšanās, kas mums ir obligāti. Laika izrādīt kazarmas nav daudz, jāatgriežas pie ikdienas gaitām. Pulksten 9:00 sākas nodarbības. Šonedēļ jaunie karavīri uzsākuši pamatapmācību kursu. Apgūs ieroču un ierindas apmācību – topogrāfiju. Arī man sākumā bija mazliet skeptika, es nezināju, uz ko es parakstos. Tas, protams, bija arī pārbaudījums man, ne tikai atnākt, bet arī pieteikties. Šobrīd es noteikti teiktu, ka es nenožēloju, ka tas ir kaut kas tāds, ko es labprāt pat gribētu izdarīt, ja tas nebūtu obligāti. Uz jautājumu, kāpēc pieteicās brīvprātīgi, Kristers saka, pēc skolas pabeigšanas nezināja, ko tieši grib studēt. Arī atalgojums spēlē būtisku lomu. Tiem, kas pieteicās brīvprātīgi, maksās 600 eiro. Tiem, ko iesauks obligātajā dienestā, būs vien 300. Nu, un jaunietis atzīst, satraucis arī karš tik tuvu mūsu robežām. Tā ir mūsu misija aizstāvēt valsti. Un obligātais dienests arī mums visu iemāca, apmāca, kā rīkoties. Noteikti arī izstāsta, kāda ir tā situācija, ar ko mēs pārakstamies, kāpēc mēs šeit esam, un mēs arī visu to brīvprātīgi darām. Augsta motivācija raksturo visus jaunos karavīrus, novērojis viņu instruktors. 100 karavīru no Valsts aizsardzības dienesta, kas ir manas rotas pakļautībā, tad viņi ir vecuma grupā zem 25 gadiem. Visi cilvēki ir nākuši šeit brīvprātīgi. Es nenovēroju nekādas problēmas viņu attieksmi, atdevi un vēlmi būt šeit. Tiesa, fiziskā sagatavotība pagaidām ir viena vidējā līmenī. 3 km distance būtu jānoskrien 12 minūtēs. Šobrīd vidēji ir ap 14 minūtēm. Bet turpmāko 10 mēnešu laikā jaunajiem karavīriem būs visas iespējas savus rādītājus uzlabot. Uzsāk viņi dienestu siltajā laikā, tā ir vasara, taču šajā 11 mēnešu periodā viņi saskarsies arī ziemas periodu. Mēs nezinām, kāda būs ziema, bet atkal apmācība būs atbilstoša, lai viņi pārvarētu šo posmu. Rīta pusē nodarbības noslēdzas ap 12:00 un drīz jau pusdienu laiks. Ceļā uz tām aizsardzības dienesta karavīri izceļas skanīgi. Cauri pilsētas vecajiem vārtiem ienāk latviešu strēlnieku pulks. Un šī ir tā pati karavīru izslavētā ēdnīca, kur pārsteidzoši ātri apkalpo simtiem karavīru no visas pasaules. Kristers izvēlas saļanku, arī kartupeļus un gaļu. Gaļas izvēl vienmēr bagātību. Man lūdzu šo tajā. Paldies. Tālāk mēs ejam pie augļiem. Šodien tas ir arbūzs. Paņemšu vienu šķēlīti. Pusdienās vienmēr paņemu kafiju. Kā paēdis karavīrs, labs karavīrs? Tieši tā. Paēdis karavīrs, stiprs karavīrs. Sagaidījuši pie galda visus biedrus, karavīri ķeras pie pusdienām. Labu apetīti! Paldies jums tāpat! Laika nav daudz, jau pēc pusstundas jādodas tālākajās gaitās. Priekšā vēl gara diena. Pie miera karavīri dosies 10:00 vakarā. Ella Simjonova, Raivo Freimanis, Latvijas televīzija.